Es sev neesmu nekad tā mēģinājis sev pierunāt, ka tam ir jābūt tam, ko es visu dzīvi darīšu un man patiks. Tā, ka es to daru, kamēr man patīk, un es to daru tā, kā man patīk, un kamēr tas viss tā labi satiekās kopā un ir viegli, tad tas var tā notikt. Kā tas ir tagad, es to nekad nebūtu izdomājis vai paredzējis, ka tas nav tāds plāns, kad atpakaļ skatoties ir kaut kas noved pie tā, saties tos cilvēkus, tos, kad skatoties atpakaļ, liekas, loģisks tas ceļš, bet tu nevari izdomāt pirms tam. Es mācījos Valmierā biznesa vadību. Un tad, kad to pabeidzu, tad mēs ar draugiem uztaisījām tējas krogu. Un ar tādu domu, ka mums bija tā kā par īstām lietām, un ka tur taisīt īsti sēdienas. Tur, ja kūka, tad kārtīgi biespienu kūka, nevis tur kaut kas. Un lauku olas un tādā garā. Un tad loģiski, kad ar tādu pieeju piesaistījām tādus cilvēkus. Tad mums uznāca tāda doma mācīties visu kaut ko. Mēs braukājām visu kaut kur mācīties visādus, pamēģināt visādus amatus. Tur pie kalējiem, ādiniekiem, maizes cepējiem un arī pie mums nāca viena podniece, un mēs arī vienu dienu aizbraucām pamēģināt taisīt podus. Un tad tā pamēģinājām, ceplis iepatikās, un tad tā ļoti lēnām. Un tad viņi saved kopā ar meistaru Evaldu. Un tad tā, bet tā ļoti lēnām. Jo es tā nezinu, es tā neizdomāju kļūt par podnieku. Vienkārši, interesēja, tas patika un tā vienkārši uzzina vairāk. Un tā neizdarīja tādu spiedienu, ka tagad būšu podnieks, tad man ir jārīkojās tā, ka vairāk skatīties, kas no tā sanāk un dzīvot tālāk. Un tagad tas tā ir izvērties, un tas ir tā, forši, tā, jā. Ir vienkārši galvenais ir samīcīt, pēc tam ir desmitas, strēmelītas un visām. Tā piegludina, visu laiku piegludina. Tā būs apakša, lai tur viegli izmazgāt lietotājiem. Tā pa solīšiem, tā arī aug. Tagad pirmie slāņi ver tā kā ver viņu vaļā. Tad pēc tam vilkšu kopā formu, viņa tāda plūstoša. Es uztaisīju tās 12 sagatavas vienā dienā, tad nākamajā rītā jāliek osiņas, tā apklā jāliek osiņas. Tad šodien droši vien viņas vēl būs jāpalē, tad nezinu, cik tā ir šitā. Tā, ka atkarīgs, jo tie darbi jau iekrājās, ka vienā dienā pabeigt nevar, tad sanāk kaut ko iesākt.
Un tad skaidrs, ka nākamajā arī tas jāiesāk vēl kaut kas jauns, kaut kas jāturpina, jāpabeidz. Ka tā vidēji 3-4 dienas viena tā, nezinu, viens piegājiens iet. Tur uztaisīt osas, nopulēt, sagravēt. Tas tad ir 3-4 dienas un paralēli tur cirkulē tāds 11 vai krūzītes vai tā kā tagad lejamās krūkas, kaut kāda lielāks, cits ritms mazliet, bet tā. Cepli uzbūvēja 12. gada septembrī, tad es kaut kā ar to laiku arī skaitu, kad savs ceplis sākas pusotru gadu ātrāk no laikam. Sanāk 4, 5, 4,5. Maz. Jā, bet tā man tagad pēdējie pusotras 2 ir tādi, ka praktiski tikai ar podiem. Tā, ka līdz tam arī es tā daru kaut kādas citas lietas, kur ienāk tas regulārais paredzamais ienākums, un tad tā skaties un tā domā, un tad tā nē, dari to. Tā pieeja vairāk, kad jādara to, kas patīk, tik cik patīk, un tad vienkārši tas tā lēnām tie svaru kausi pārsvarās, ka tā vari ka tas liekas ļoti loģiski, ka jātais tie podi šajā laikā, ka tās visas citas lietas tikai tērē laiku. Un šitā pats salies no visu? Jā, pēc tam viņu nemūrēja? No ārpuses tikai smērēja, to pietiek. Bet tu nesaliksi visu? Saliks uz Ziemassvētkiem bija papildus vēl, te ir standartā 10 kārtas, tad Ziemassvētkiem bija vēl 9. Vēl papildus 9? Jā, var dubultot. Un droši vien var vēl vairāk, kad mēs ar Evalu esam kurinājuši, kad bija 14. Šitie no Jūrmās atrast, Jūras krastā, smilšu trūka. Tur kaut kādu pusķiedēli var iedot un arī. Tas sāc tā kā no tukšuma, nevis vēlreiz, bet vairāk tā, ka tu iztīries to cepli. Atdod tur veikaliem, cilvēkiem, satiec cilvēkus pēc tam, samainies, tur pārdod, atdod, kur viņi nonāk, un tad ir tāds, kaut kāda, viņi vēl kaut ko parunā, pastāst, kā patīk, kas patīk, tad tev atkal jaunas domas, jaunas idejas, un tā. Tās kurināšanas jau ir tā ārā, un tas arī tā gada ciklā ierakstās, kad tā apdedzināšana 3 dienas es ārā, un tad var riktīgi savienoties ar norisēm dabā, un tad nākamās atkal ir savādākas, kad var ļoti pētīt, kā viss aug. Un tā, kas arī ļoti patīk tajā, kad ir tas zemes faktors ļoti liels sazemēties. Man liekas, ka pie jebkuras darbības tā atkārto. Varbūt, tā, piemēram, arī skriet. Ja tu skrien vairākas reizes nedēļā, nevis, tur reizi mēnesī kādreiz, bet tu skrien, katru dienu vai katru otro dienu, es domāju, tad jau tu arī visu laiku tā kā atkārto vienu un to pašu, un tad tu, pats nerausties, un tad tu vari redzēt, kā griežās tā daba, lielā pasaule. Tā, man liekas, tas tā par jebko. Es domāju, tā podniecība nav tik unikāla tajā, ka tieši podniecība ir tā kaut kāda atslēga, kad man nostrādājis tiešām ir tas, tā ritma, tas, ka tur ir tas ritms un tie cikli, kas man ļoti dod to spēku un, tā, kas man šķiet, kas ir tas nosacītais kā gribētos dzīvot vai kā ir labi dzīvot vai, ir tāda kaut kāda noteikta lieta kārtība, kā viņas notiek. Es tur daudz nevaru iejaukties, tā, ka, māls žūst tā, kā viņš žūst, viņš apdeg tā, kā viņš apdeg. Un man ir, jāpielāgojās, un pasaulē, liekas, kad ir līdzīgi, kad ir kaut kāda, lietas notiek tā, kā viņas notiek. Kaut kādas, visspilgtākie, kaut vai gada laika un dabas ritmi, un tu jau vari protestēt un cerēt uz mūžīgo vasaru, bet ja neskaldīs malku, tad sals, un tad tev vienkārši ir, tā gudri tam jāpielāgojas, kā tu
izdzīvos to ciklu, nevis tur piespiežoties pie mucas, bet jau brīvāk, ka tu vari arī labi justies to citos ciklos.